Visām Latvijas slimnīcām finansiālajā ziņā grūtākais laiks bija vasara, kad parāds no valsts sniedzās vienai no slimnīcām pat 2,3 miljonu eiro apmērā. RTV raidījumā Reskats veselības ministrs Daniels Pauļuc iezīmē šī brīža finansiālo situāciju Latvijas slimnīcās. Cik man zināms, slimnīca situācija, finanšu situācija kopumā ir laba, stabila, mēs tiekam galā. Un arī nākamajā gadā, protams, ir paredzēts, ka mēs turpināsim, mēs to neesam vēl valdībā saskaņojuši, bet mēs piedāvāsim šādu lēmumu turpināt šīs pandēmijas laika piemaksas tiem ārstiem, un, kas strādā gan ģimenes ārstiem, gan slimnīcās, kas ārstē COVID-19 un arī citiem speciālistiem, kas to saskarās. Tāpēc sniegsim atbalstu arī citu nepieciešamo slimnīcām. Tā kā uz to var paļauties, ka kamēr COVID-pandēmija turpināsies, tikmēr arī īpašs atbalsts mūsu veselības aprūpes sistēmai būs. Tikmēr, piemēram, Daugavpils slimnīca valsts nav samaksājusi vairāk kā 1 miljonu eiro. Salīdzinot ar septembri, parāds ir krities par 1 miljonu eiro. Slimnīcas vadītājs Grigorijs Semjonovs RTV saka, finansiālā situācija nav stabila, tomēr ir uzlabojusies. Tagad mēs nogājam līdz tam, ka nu, beidzot varam sev atļauties norēķināties par ikdienas izmaksām. Ja? Nu, tad to, ka mums jau tik izteikti nekrājas tie parādi piegādātājiem, kas principā arī apdraud savā mērā slimnīcas darbu, mēs plānojam iziet rezultātu uz peļņu šogad, nevis būtisko, bet to, ka zaudējumu iespējams prognozējumu nebūs tas jau labi. Un arī, protams, joprojām ceram uz to, ka viss, kas bija solīts, kā papildus lietas attiecībā uz investīcijām, uz ieguldījumiem, tas kopumā rezultāti pilnvērtīgi atgriezīsies, mums nevajadzēs runāt par kārtējo deficītu. Jelgavas slimnīcai pašreizējā situācija ir stabila, jo ir spējuši samaksāt darbiniekiem, kā arī medikamentu un materiālu piegādātājiem. Jāsaka tā, kad nu, mūsu uztverē šis gads ir bijis zīmīgs ar to, ka praktiski tiek sektas visas ar COVID saistītās izmaksas, tas ir individuāli aizsardzības līdzekļi, piemaksas pa papildus darbu virsstundas vai transporta izmaksas. Protams, apmaksa dažreiz kavējās, patreizajā brīdī šīs tik kavējuma apmēra vairs nav tik liela, kāda viņa bija gada vidū. No nākamā gada 1. Janvāra energoresursiem būs rekordliels cenu pieaugums. Tas nozīmē, ka slimnīcām būs jāgatavojas uz lieliem rēķiniem, kas iespējams rezultēsies ar slimnīcu stagnējošu attīstību. Mums tikai centrāla slimnīca, tas ir 36 tūkstoši kvadrātmetru, ko ir jāapkurē, jāuztur un arī kur jānodrošina elektrības pārdevē un tamlīdz. Protams, tas ir ļoti būtiski, ļoti negatīvi ietekmē slimnīcu darbu. Nu, ko, nu, mums būs jāmaksā tie rēķini par elektrību, par apkūriem visam pārējām lietām. Vienkārši tur ir jāsaprot, ka mums cenšoties izdzīvot, cenšoties kompensēt visas tas izmaksas, mēs atliekām tālākajā plauktā, tālākajā sturī, tas iespējas nostiprināt atkal, ko es minēju, tehnoloģisko nodrošinājumu, kas rūk vienkārši jau procesu, jau vispār nerunājot par attīstību, par nomaiņu, par jaunu iekārtu iegādu. Protams, ir nepieciešams mainīt tarifu daļu, kas ir tieši saistīts ar energoresursu patēriņu, un šīta daļa, protams, vajadzētu palielināt viņu tarifos, un lai slimnīcas saņemtu atbilstošu samaksu no faktiskajām izmaksām. Tā kā tas, ka mēs patreiz esam pasargāti, tas nenozīmē, ka tāda mēs nebūsim pēc diviem mēnešiem. Finansiālo situāciju apgrūtina PVN likmes palielināšana un medicīnas darbinieku neseņemtais pieprasīties algu pieaugums. Jēkabpils reģionālās slimnīcas valdes priekšādātāja Margarita Meļņikova RTV saka, mēs joprojām redzam, ka valsts budžetā veselības aprūpe nav prioritāra. Līdz ar ko no vienas puses jā. Slimnīcas tiek nodrošināts attiecībā uz šo te COVID pacientu ārstēšanu, bet arī ir visas citas saslimšanas un arī ikdienišķās un visas pārējās stacionārie pakalpojumi, kur arī prasa šo te tarifu caurskatīšanu, pārskatīšanu, lai
veselības aprūpe kopumā būtu tiešām prioritāra. Valdība pieņēmusi lēmumu, ka no nākamā gada veselības nozarei piešķirt papildus 35 miljonus eiro darbinieku algu palielināšanai. 10% vietā, ko bija cerējuši saņemt mediķi, būs 4,4% ārstiem, speciālistiem un 4,7% māsām un ārstu palīgiem. Emīls Višķers, RTV.